Līvānu novada doma ir lēmusi reorganizēt Līvānu novada centrālās bibliotēkas Jersikas bibliotēku, kas atradās Jersikas pagastā Gosporos. Līdzšinējās telpās bibliotēka vairs neatrodas gan mazā iedzīvotāju skaita, gan ēkas stāvokļa dēļ. Līvānu novada būvvalde atzinusi ēku par neatbilstošu ugunsdrošības, darba aizsardzības un veselības aizsardzības prasībām. Viņai praktiski bija avārijas stāvokļi, viņai nebija arī ne ūdens, ne kanalizācijas, malkas apkura. Tā ēkā arī praktiski nebija īsti sakārtotas īpašuma tiesības, zeme pieder privāti īpašumam, ēkā nav nokārtotas īpašuma tiesības, lai viņā varētu vispār ieguldīt kaut kādu finansējumu. Bibliotēkas apmeklējumu analīzē konstatēts, ka 2020. Gadā tā apmeklēta 98 reizes, tie ir vidēji 8 apmeklētāji mēnesī. Pērn 92 reizes, vidēji 7 apmeklētāji mēnesī, bet šogad 76 reizes. Bibliotēkā bija reģistrēti 16 lasītāji. Vietā, kur bibliotēka bija atradās madeļiņa, praktiski bija tik ļoti maz apmeklētāju, tik maz iedzīvotāju, ka plānot tur kaut ko būvēt vai renovēt, vienkārši vairs nebija nepieciešamības, jo tu vienkārši vairs nav cilvēku, kas īsti to bibliotēku lietotu. Jersikas bibliotēka tiks pārveidota par rīta bibliotēkas ārējās apkalpošanas punktu, kas atradīsies Jersikas pamatskolas telpās. Skola ir Jersikā, tur ir skolēni, tur ir skolotāji, tur ir apdzīvota vieta, kurā dzīvo cilvēki, kuriem tā bibliotēka ir vajadzīga, viņiem tāda bibliotēka būs turpat uz vietas, jo līdz rīta bibliotekai no Jersikas, kur atrodas rīta biblioteka, tie ir 5 kilometri. Daudziem cilvēkiem tas ir praktiski, tas ir sarežģīti, izmantojot sabiedrisko transportu, nokļūt, bet tad, kad viņiem būs Jersikas, uz Jersikā tiks pievests viss jaunākais no žurnāliem, no grāmatām, un vēl papildus būs visi šie klientu apkalpošanas centri pakalpojumi, kuras bibliotekas jau tagad patreiz sniedz. Tas būs tāds risinājums. Labām beigām. Plānots, ka bibliotēkas ārējās apkalpošanas punkts Jersikas pamatskolā strādās divas reizes nedēļā un darbību nodrošinās tā pati bibliotekāre, kura strādāja Jersikas bibliotēkā. Telpas tiks iekārtotas tuvākajā laikā.